Nākamā sadaļa ir A sadaļa – informācija par atbalsta pretendentu. Nu, lūk, šeit ir tā vieta, kur jūs par sevi pastāstiet, gan vietējā rīcības grupā, pēc tam arī laukatbalsta dienas jūs pēc šīs sniegtās informācijas tātad vērtēs. Vērtēšanas procesi, kā jūs zinat, būs tā kā divi sieti. Pirmais siets ir vietējā rīcības grupa vai lauku partnerība, otrs ir laukatbalsta dienests, bet katrs vērtē pēc saviem nosacījumiem. Nav partnerība vērtēs vai atbilst stratēģijai un tām lietām, un tātad dienests vērtēs pēc atbilst dažādiem nosacījumiem, vai ne? Vai nav sodāmi, vai ir visi nodokļi un tā tālāk. Vēl viss citas lietas. Ja? Nu, lūk, nākamā lieta, kas ir, kas tad ir projekta iesniedzējs? Jūs izvēlaties tikai vienu, tātad, un šeit jūs redzat, tātad, ja tā ir fiziski juridiska persona, kuri jau veic, tātad viņa liek pirmajā, ja tā ir tikko, kas uzsāk saimniecisko darbību, tātad ir arī kooperatīvi, kooprojektu gadījumā pašvaldība, augšā tātad pašvaldība var arī startēt šeit, kā ja viņa taisa tirdzniecības vietas izveida, arī pati viena pati pašvaldība šeit var startēt, un lauku biļete. Nu, mēs ieliksim, ka mēs esam esoši uzņēmums. Tad šeit vēl ir tādas, šis ir zemkopības ministrijai nepieciešams tālāk, jo, kā jūs zinat, līdera finansējums nāk no kopējās lauksaimniecības politikas stratēģiskā plāna 23.–27. Gadam, un arī viņiem ir kaut kāda informācija par plānu izpildi jādod tālāk, tad šeit jūs atzīmēsiet, ja atbildīsiet kādam vieniem no šiem te nosacījumi, tātad esat jaunais lauksaimnieks, mazā lauksaimniecība, tātad pamat pakalpojumiem lauku teritorijā, kas ir izglītība, sociālā un veselības joma, kā arī neienesīgās tātad investīcijas darba apstākļu uzlabošanai un darbinieku apmācībām produktivitātes kāpināšanai. Tātad, ja nav šeit, tad arī jūs neko šeit neieliksiet. Ja šiem nosacījumiem neatbilst, tātad šeit paliks nekas neaizpildīts. Nu, tad nav, jā. Tad nākamais, tad vēl ir tāda lieta, ja jūs pats gatavojat projektu un pats iesniedzat šo te projektu, šeit jūs neliksiet neko. Ja jūs ņemat ārpakalpojumu, kur jums izstrādā cita persona, šo te pieņemsim citiņam, gan, es gan nezinu, kas jūs pusē šeit raksta, bet nu, ārpakalpojumu, tātad šeit atzīmēsiet, ka jums ir, jūs esat reģistrējuši šo te zem sevis, ka viņš var izmantot, rakstīt jums jūsu vietā projektu. Un te ir tā atšķirība kāda, ja jūs šeit ieliksiet klikšķīti šajā vietā, šeit, ja ieliksiet, ka jums raksta cita persona, jums būs jāsniedz vēl viens papildus apliecinājums, ka atbalsta pretendenta deklarācija šeit tad būs papildus. Ja jūs pats rakstiet, tad būs pašās beigās tikai vienkārši kā atbilst ieklikšanās un nebūs jāliek viens papildus dokuments. Nākamais ir, vai jūs īstenosiet tātad koprojektu. Arī uzņēmēja darbība, šajā var būt arī koprojekts ar pašvaldību un starp uzņēmējiem, arī tikai starp uzņēmējiem. Šajā periodā nav noteikts, cik ir šo te koprojekta dalībnieku skaits. Galvenais nosacījums, lai ir noslēgts koprojekta līgums, un ir noteikti, tātad līgumā arī ir savi nosacījumi, kam ir jābūt, bet es saprotu, ka šeit nebūs, es neiedziļināšos koprojektā. Vēl viena lieta, kad jūs pildiet veidlapu obligāti, uzejiet uz šiem te i burtiņiem, jo tur ir kaut kāda papildus informācija, kur varbūt meklēt vairāk vai pateikt priekšā, kam tur ir jābūt. Tas arī ir tā kā, arī tāds atvieglinājums jums. Izstrādājot projektu, nu mēs liksim, ka mums nebūs koprojekts. Ah, joprojām tā poga, oj, es ieliku, kas, jā, es gribēju, nē. Jā, redziet, kas notiek, kad jā, jums ir jāliek
jāieliek informācija. Ja gadījumā ir vairāk kā trīs koprojektu dalībnieki, par katru nākamo ir jāpilda papildus informācija Excelī, arī B, C sadaļā. Tā kā, jā. Bet es neiedziļināšos, jo nav neviens par koprojektu. Tad ir vēl viena tāda lieta, kas ir ļoti svarīga un precīzi ielikt projektu kopējās attiecināmās izmaksas. Ja viņas ir vairāk kā 50 tūkstoši, tad šeit mēs liekam jā, un jūs uzreiz redzat, šeit parādās ekonomiskās dzīvotspējas aprēķins par jums, tātad tas būtībā nāk no jūsu bilances. Viņu nav jāpilda tiem, kuri ir jaunāki par 36 mēneši. Tātad uzņēmumi, kuri ir līdz 36 mēneši, viņiem šis te aprēķins nav jārēķina. Tad ir tāda informācija par saistītiem uzņēmumiem, reti, kuram, es domāju, ir. Tā, te jau sākas tā galvenā lieta tieši par pašu projektu un jums kā iesniedzēji. Darbības apraksts arī šeit uzejot virsū jūs redzēsiet, kas jums ir nepieciešams, ko jums ir nepieciešams. Tātad rakstīt, es atvainojos, jūs diez vai varat tur izlasīt, vismaz viskārtīgi neredzu. Jā, bet nu šeit ir tā vieta. Arī uzreiz saku, ne tikai lasiet, kas ir šeit rakstīts, bet arī paskatieties, kas ir vērtēšanas kritērijos, varbūt tās ir partnerība noteikusi kādu papildus lietu, kuram šeit būtu bijis jābūt pierakstītam. Bet šeit parasti apraksta, ja ir esošs uzņēmums, pieņemsim jūsu darbības ilgumu, pamatdarbības veidu un tās galvenās lietas, ko jūs šobrīd darat, tāpat tās minēt informāciju par saviem darbiniekiem, par saviem nu, tādām lietām, kas ir svarīgas, lai saprastu, kas jums ir. Tāpat tās šeit vajadzētu norādīt ilgtermiņu un īstermiņu mērķis. Ilgtermiņu mērķis, tātad tas ir vairāk par 3 gadi, ko jūs gribat sasniegt. Dažkārt es zinu, ka kolēģi prasa šeit rakstīt arī pieredzi darbā ar projektiem, vai ko darīs, ja neatbalstīs projektu. Jā, tā kā atkarībā jāskatās, ko prasa arī partnerība pierakstīt šeit klāt. Šeit ir tā vieta, kur jūs aprakstiet, kas jūs esat. Gadījumā, ja jūs esat jauns, tikko dibināsiet uzņēmumu un sniedzat ar vārdu uzvārdu, tad jūs aprakstat par sevi saistībā ar šo te projektu jomu. Nu, piemēram, jūs gribat veidot mājražošanas uzņēmumu, tad jūs uzrakstat, ka es, Daiga, man ir pieredze tādā, izglītība tāda, ka es jau tajā jomā varbūt esmu darbojies. Nu, tā kā, lai redz, ka jums tas, nu, ko jūs gribat darīt, ko jūs jau zinat vai nezinat tajā jomā, par sevi aprakstiet. Tā. Nākamā lieta ir svarīga tāda, gan vai jūs, ja jūs esat esošs uzņēmums, turpina uzsākt to saimniecisko darbību, vai uzsāksiet jaunu jomu? Nu, piemēram, jūs esat primārā lauksaimniecības produktu ražotājs, tātad jums audzējat dārzeņus, bet jūs gribat tagad viņus arī pārstrādāt. Tad tā jums būs uzsākt jaunu saimniecisko darbības nozari, jo jūs sāksiet pārstrādāt, nevis tikai audzēt. Tad jūs liksiet atbilstoši tajā vietā, kura tad jums atbildīs. Ja tie ir jauni, tad tiem ir, protams, viņi uzsāk saimniecisko darbību. Nākamā lieta, kur es zinu, ka arī daudziem kolēģiem vērtēšanas kritērijos ir A2, tātad jūsu ražošanas sēks būs, kā arī iekārtas. Un arī zinu, ka kolēģi vērtē to, vai jums ir visas nepieciešamā materiāla tehniskā bāze, lai jūs varētu ieviest un arī īstenot projektu. Un tātad šeit jūs ievadiet būtībā informāciju par jūsu ēkām un iekārtām, kas ir tieši saistītas ar projektu. Nevajag rakstīt tādas kaut kādas lietas, kas nu, varbūt neskara projektu. Nu, tas nebūtu nav vajadzīgs, lai jums tur laiku taupītu un tā tālāk. Ja jūs uzskatāt, ka jums vajag visu ielikt, un viņš ir nenormāli garš, tad jūs drīkstat arī pievienot cita veida formātā informāciju izdruku no savas grāmatvedības, kur jums ir uzskaitīti visi pamatlīdzekļi, kas nepieciešami, kas arī šeit var tikt papildināti. Ja tā ir? Jūs drīkstat iebilst vai papildināt? Tā.
Tātad vēl viena lieta, ko es zinu, ka viņam nepatīk, ka viņš var arī jums neļaut iesniegt projektu, ja nav aizpildīta šī te mērvienība un jauda ietilpība. To viņš arī tā kā prasa. Nākamā lieta, ja jūs esat startējuši kaut kādos citos projektos vai programmās, tad arī šo vajadzētu, bet arī šeit jāskatās, vai viņam ir saistība ar jūsu projektu. Jo nedrīkst pieļaut tādu lietu, ka jūs par vienu un to pašu lietu iegādājaties no vairākām vietām. Tad nu, šeit arī tad vērtējam informāciju, vai mēs viņu, nu, vai viņi ir tieši saistīti ar projektu vai nav. Reku vēl ir tāda lietiņa papildus, tātad šeit krustiņi būs vairākās vietās, tātad tas nozīmē, ka te var pievienot. Un šeit es pievienu un atkal atverās loks, tātad jūs sarakstat informāciju. Tātad te ir fonda nosaukums, nu pieņemsim, ja jums ir bijis kāds no lauka atbalsta dienas, tad vienkārši ierakstat Elfla LAD, projekta nosaukums numurs, un tad jau informācija par jūsu to projektu. Tāpatās daudzes, es nezinu, kā Jēkabpils novadā, bet mūsu novadā, piemēram, ir tāda pašvaldības programma starteris, kurus var startēt uzņēmēji, tad arī šeit norāda. Nu, un tagad sākās pati svarīgākā daļa, kur nedrīkst nokļūdīties nevienā vietā un nevienā mirklī, jo šis ir tieši ar jūsu projektu. Un jūsu projekts ir dokuments, pēc kura jūs pēc tam pārbaudīs, viss kopumā projekts, jā, pēc kura jūs pārbaudīs, pēc kura jums būs jāatskaitās un jāskatās. Un tāpēc esiet godīgi, nemānaties, rakstiet tā, kā ir. Saprotam un nepārprotam. Tātad B1 ir projekta mērķis. Tātad projekta mērķis ir vēl viena lieta, kurš ir arī no izslēdzošajiem kritērijiem, jo to atļauj arī izslēgt ministra kabineta noteikumi, ja projekts neatbilst tātad programmas mērķim, tātad viņi ir noteikti ministra kabineta noteikuma, tu ir pateikšu, man liekas, ka 4. Tātad tur ir mērķim un arī jāskatās, vai atbilst stratēģijas mērķim, un tātad šeit mērķim ir jābūt īsam, konkrētam vienā teikumā. Un mērķis arī šeit jau ir pateikts un parādīts, tātad apmēram, ko tur rakstam, aizmirsu pateikt, jūs redziet, apakšā ir rakstu zīmes 2500, tas ir būtībā neliela, nu, vairāk kā puslapa, nesenāk pat, ar visām rakstu zīmēm, tas nozīmē arī ar atstarpēm, ja taisam jaunu rindu, tad viņš to skaita kā vienu. Gadījumā, ja jūsu informācija ir gana plaša, jūs drīkstat arī likt pielikumu, bet tad norādiet, ka tas ir pielikuma, plašāka informācija pielikumā. Nu, lūk, atgriežoties pie mērķa, tātad mērķim ir jābūt īsam konkrētam, ko jūs gribat panākt ar mērķi. Mērķi nekad neliekam kaut kāda pamatlīdzekļa iegādi. Projekta mērķis iegādāties augļu kalti. Nu, tas nav projekta mērķis. Projekta mērķis, ko jūs gribētu ar to kalti sasniegt, izdarīt, tātad paplašināt klāstu, ekonomisko dzīvotspēju, konkurētspēju un tā tālāk. Un šeit mērķi nu, nerakstiet garus tekstus un brīnumus, jo ir bijuši tādi brīnumi, ka tu izlasi šo sadaļu mērķis, bet tu nevienā virklī neierauki, ka tur vispār ir rakstīts mērķis. Un šis ir viens no klupšanas akmeņiem, arī pie sankcijām arī ir tāds nosacījums, vai projekts ir sasniedzis mērķi, tā ir. Tātad, ja nesasniedz mērķi, tad var uztaisīt sodu sankcijas un tā tālāk. Tātad mērķis ir svarīgs. Viņš var būt vienā teikumā, es zinu, kad ir kolēģi, arī mēs ielikām to, ka mēs uzskatām par mērķi pirmo teikumu šajā sadaļā, lai mums nav jāburās tur cauri un jāmeklē. Esiet uz Olīdu un uzrakstīt īsi konkrēti to mērķi, jo ir svarīgi, lai viņš ir īsi un konkrēts, lai nav viņš tur garš un nezin kāds uzrakstīts. Un beigās īstenībā tur nav tā mērķi vispār. Nākamais ir B2 sadaļa, kas ir ļoti svarīga sadaļa, arī tieši pašu jūsu projekta apraksts, kur sastāv no vairākām apakšas sadaļām. Un tātad jūsu projekta apraksts un viņa nepieciešamības pamatojums. Arī šeit jau ir norādīta maza informācija, tātad
ko tad grib šeit apmēram redzēt. Un tā tad šeit varētu aprakstā likt, kā mēs sakam, šeit jūs liekat savu situāciju, savu sāpi, kāpēc man vajag šo projektu. Nu, pieņemsim, jūs šobrīd pārstrādājat kaltējat augļus mazās strijās, šajās mazajās apaļās veikalā pa lēto nopirktajās augļu kaltītēs. Un tas jums ir dārgi, neizdevīgi, ilglaicīgi, un jūs tagad gribat nopirkt vienu lielu, un tad arī pamatojat, kāpēc jums ir nepieciešams, ka jums ir nepieciešams mainīt ražošanas vai pakalpojumus veidu, samazināt izmaksas, kaut kādus laikus darbiem un tā tālāk. Tātad pamatojums, kāpēc ir nepieciešams, lai to risinātu. Mierīgi var minēt problēmas, ko tad risinās šis te projekta ieviešana. Nākamais B22, tātad arī šeit ir I burtiņš, un jūs varat redzēt, ko tad tur kaut kāda minimālā informācija. Tātad ražošanas un tehnoloģija procesa apraksts un tātad arī paša pakalpojuma apraksts. Šeit ir arī tāda piebildīta tajā skaitā pievienot pamatlīdzekļu izvietojumu schēmu, tā kā, kur jūs plānojat uzstādīt iekārtas. Un tātad es zinu, ka arī daudzi kolēģi šeit arī tā kā piesienās vērtējot, ja nav iesniegta šī schēma, es nezinu, kā dienests vai viņš prasa vai neprasa šo schēmu. Arī prasat, jā? Jo viņa tā kā šeit ir minēta, bet nu, teorētiski vajadzētu būt šeit. Arī var aprakstīt jūsu sadarbības partners, tātad partners tajā domā, kur jūs iegādājaties izejvielas vai kur jums visvairāk pēc tam arī nu, tā kā, nu, pamata izejvielas un tās visas lietas jūsu sadarbības partners norāda šeit. Nākamais ir B23 tirgus analīze, tātad konkurentu novērtējums, preču pakalpojumu apraksts. Šī ir arī gana svarīga sadaļa tieši no VRG skatu punkta, jo ļoti svarīgi ir saprast, vai jūs pats uz iesniegšanas brīdi esat izvērtējis savas preces pakalpojumu nepieciešamību tirgu, papētījuši potenciālos konkurentus, kā arī, kad mums nāk, es nezinu, kā jums ir, bet mums ir vēl papildus veidlapa šeit nāk klāt, kur mēs bišķiņ plašāk viņiem liekam aprakstīt un domāt, tieši par konkurentu izvērtējumu, jo dažkārt ir tā, nu kā, nu mans preces pakalpojums iesisks, nu labi, visi tavi radi draugi būs izgājuši, tavi Facebook draugi būs tavu pakalpojumu produktu paņemši un tālāk. Nu, kad ir jāpadomā mazliet tālāk, ka tas pirmā brīda, kad beigsies, kas notiks, un šeit arī svarīgi ir papētīt tiešām, vai tiešām tas jūsu pakalpojums, nu, pieņemsim tagad, ko visātrāk, nu, nagu likšana, vai tās pašas nelaimīgās pārvietojumos kubuls un pārvietojumās pirtis, nu, viņas taču ir tik daudz apkārt, vai tiešām būs tā konkurētspēja, es nezinu, kā jūs pusē, vismaz mūsu pusē, viņi ir daudz. Un tad vienkārši, nu vai tiešām, kā, un, lai nav tā, ka pēc tam, jā, tagad es saplānoju, ka man būs, un kad sākas uzraudzība projekta 3. 4. Gadā, atnāk uzraudzībā, pasaka, bet mums nepildās rādītā, tāpēc, ka man divi kaimiņi vēl ir nopirkuši tādas pašas kubus un pavietojumās pietus, piemēram, jā. Tātad ir jāpaskatās un jāpadomā, vai tiešām jau šādas lietas nav daudz, un tiešām ar tādu saprātu jāizvērtē. Un šī sadaļa būtībā ir svarīga, jo tas liek jums pašiem saprast par to, ko jūs gribat darīt, vai tam būs tāds tālāk spēlējošs un tiešām būs nepieciešams un vajadzīgs. Es te varu minēt dažus labus piemērus, kā piemēram mums ir Rankas Rori, kur puisis atnāca vēl izstrādājot savu bakalaura darbu, nāca rakstīt projektu tieši par akas grodu un šo te betonu izstrādājumu ražošanu, tad pirmajā reizē mēs viņu tieši tāpēc arī noraidījām, mēs teicām, nu, tu neesi pētījis, vai ir nepieciešams tavs
pakalpojums tirgū. Puisis labojās uz nākamo reizi, viņš atnāca ar tik kolosālu tirgus izpēti, kur viņš pats teica, man pašam bija interesanti, es eju pareizi, tāpēc, ka šis pakalpojums nav. Jā, un šis puisis jau ir sen izaudzis no līdera atbalsta, jo viņš ir pats piebūvējis klāt vēl lielāku ražotni. Tātad, jo viņš bija nepaslinkojis, bet bija papētījis, ka tās lietas vajag, un tā ir vairāki labi piemēri, kur mēs liekam paskatīties, vai tiešām tā preca pakalpojums ies. Tas arī tāds nopietns, arī tas ir jums pašiem nākotnē novērst kaut kādas lietas, ka kāpēc man neiet. Ja? Nākamā sadaļa, kur ļoti daudz salaiž kļūdas, ir projekta riska un risku izvērtējums. Arī šeit es zinu, ka kolēģiem un arī mums ir tāda veidlapa, bet tur mēs viņām neliksim, ja viņš nebūs pretendents iesniedzis šo mūsu piedāvāto veidlapu, ja viņš būs visu ļoti labi šeit aprakstījis. Bet es zinu, ka citiem kolēģiem vēl ir jābūt šie riski izvērtējumi. Klāt arī jums, manuprāt, bija. Kur ir lielākā kļūda šeit? Visi paņem, iemet Google projektu riski. Copy paste, ieliekam. Bet neizvērtējam savu projektu. Ir jāņem savs projekts, sava lieta, savs pakalpojums un savs projekts jāizvērtē pēc dažādiem riskiem. Un vēl viena lieta, es esmu arī vērtētājs, ne tikai līderu projektus citiem kolēģiem, īpaši, kad ir kādas problēmas, palīdzu izvērtēt, bet arī citos fondos ļoti visi aizmirst, visi pavērtē tikai to, kad es viņu īstenoju, bet kas notiek projektu uzraudzības laikā? Tajos noteiktos 3 līdz 5 gados, kas tad notiks? Vai kā es, ko es darīšu, ja man kritīsies pieprasījums, ko es darīšu? Nu, tā kā arī padomāt ne tikai uz to iesniegšanas brīdi, bet padomāt arī mazliet uz priekšu, kā es darbošos, darīšos, lai es sasniegtu savus rādītājus. Un tā ir viena no tām lietām, ko šobrīd daudz kolēģi arī savās partnerībās no iepriekšējā perioda, kur šobrīd daudziem pretendentiem tātad tiek piestādīti šie te soda sankcijas par rādītāju neizpildi. Un tas ir tas, ka mēs neesam visus riskus izvērtējuši. Un te ir tā vieta, kur jūs jau varat arī projekts zināmā mērā ar šīm te B23 un B24 liek jums padomāt ne tikai šobrīd, bet arī mazliet uz priekšu, kas ir ļoti svarīgi. Nākamā lieta, kas ir projekta finansēšanas avoti, un tātad šeit norāda visu informāciju, kā tad jūs šeit jūs norādīsiet informāciju, kā jūs nodrošināsiet savu projektu priekšfinansēšanu. Jūs zināt, ka jebkura līdera programma, kā arī citas LAD programmas ir vispirms jāievieš un pēc tam jūs dabūjat atpakaļ finansējumu. Un tātad šeit jūs norādīsiet kredītu, pašu līdzekļu uzreiz, ja jūs liekat pašu līdzekļu, jums ir jābūt izdrukai no bankas konta, ka jums tāds finansējums jūsu kontā ir pieejams. Vai ja jūs esat fiziska persona, tātad jūs savu privātā kontu, ja jūs esat uzņēmums, tad tas ir uzņēmuma konts. Tātad to summu, ko jūs norādat, pieņemsim, ja zinu, ka ir dažas kredīti iestādes, kuras, piemēram, dod kredītu, bet 10% ir jābūt savai daļai. Tātad šiem 10% tad starpībai ir jābūt šeit norādītai. Līzings. Ar līzingu ir tas, kad tur ir tas nosacījums, ka viņš aizies uz jūsu, tā kā īpašumā, tajā brīdī, kad ir nomaksāts viss līzings. Tad ir vēl viens tāds lietas darījuma konts. Tātad tas ir konts, trīspusējs konts, kur noslēdz šo gana maz izmanto. Es nezinu, kā jūsu pārvaldē, bet es zinu, ka mums līderī laikam tikai 2 ir bijuši pa visu šo abiem periodiem. Viņi kaut kā neizmanto, bet tā arī ir viena no iespējām, kur noslēdz trīspusējo līgumu, kur. Jā, tur skaita uzreiz, jā, tur ir tā. Un cits finansējums, tātad pie cita finansējuma, jā, tātad šeit jūs norādat kaut kādus citus avotus, bet arī aprakstiet, kas tas ir. Es zinu, ka citi arī šeit pie tiem citiem prasa, tomēr tā finansējuma pamatojumu,
jo jums kaut kur tāpatās tam finanšu plūsmai šeit jābūt. Ja jūs iesiet uz kredīti iestādi vai uz Altumu, tad arī šeit var iedot informāciju, ka tas nu, būs no Altuma vai kredīti iestādes, tātad norāda šeit informāciju. Vēl viena lieta, kas ir B26, tātad esošās kredīti saistības, ilgtermiņa kredīti saistības, tātad šeit jūs būtībā šeit vairāk norāda uzņēmumi, kuriem jau ir kaut kādas kredīti saistības. Nākamā ļoti svarīgā lieta ir B27, kuri papildus informācija, kura nav minēta tur augstāk, bet kura ir nepieciešams šeit ierakstīt saistībā ar tieši stratēģiju, kur tad viņi ir noteikusi arī gan stratēģijā norādīt informāciju, gan arī konkrētajā sludinājumā. Nu, piemēram, pieņemsim, vai ir aprakstīts, ko darīs, ja neatbalstīs projektu, vai projekta ideja tiks īstenot vai netiks īstenot, piemēram. Vai kaut kādas citas lietas, ko prasa konkrētā partnerības stratēģijā, es nezinu, jums pildus sniedzamā informācija B27 sadaļā, pieņemsim tur tas un tas stratēģijas tāds un tāds punkts, piemēram. Ja? Jo, bet tas ir jāskatās. Nākamā lieta, kas ir B28, aprakstiet, kāds tad jūsu projekta ieguldījums būs stratēģijas īstenošanas teritorijā, jo īpaši lauku teritorijā. Šis, starp citu, arī ir viens no izslēdzošajiem punktiem. Ja jūs nebūsiet minējis, teorētiski viņu varētu arī noraidīt, jo tāpēc, ka ir 9. Punktā pateikts, ka ir jābūt devumam teritorijai, jo īpaši lauku teritorijai. Un šeit ir jums pašam jāpavērtē, kā tad jūsu projekts dos teritorijai kopumā un tieši lauku teritorijai. Kāpēc šis tāds ir? Tāpēc, ka mums ir no šī perioda jāvērtē arī līderu pienesums, līderu pievienotā vērtība un tieši lauku teritorijai. Tad šeit ir tā vieta, pēc kura tad nevis mēs izdomāsim, vai ir, vai nav, bet jūs pats noteiksiet, ko tad jūsu projekts dos tieši konkrētai teritorijai. Nu, piemēram, nodrošinās paaugstinās nodarbinātību, ja tas viņš plānos izveidot darba vietas, vai strādās ar videi draudzīgām tehnoloģijām. Nu, kaut kāds pienesums šeit neviens priekšā pateikt rāmi nevar. Tas ir pašam jāizvērtē. Nu, jā, bet tieši tas devums kā tu, jā, nu, tur šobrīd neviens nevar pateikt priekšā, šis ir viens no klupšanas akmeņiem, jums pašam ir jāizvērtē, ko dod, un arī jāzina tieši tā stratēģijas sākuma daļa mās, ka viens, divi sadaļa, kur ir pētīti šie cipari un tās visas lietas, jā, tātad, kā tas ietekmēs, šis ir tā kā tāds, nezinu, kā dienas šo vērtēs, tiešām nezinu, tas ir jauns. Tad ir nākamais, jums ir jāatzīmē arī tātad, vai projekta īstenošana ir kaut kādas minētām darbībām, tas arī ir vajadzīgi nepieciešams lauku atbalsts, nevis dienestam, bet zemkopības ministrijai atskaitēm pie lielā strateģiskā plāna. Un tātad jūs šeit redzat vairākas sadaļas, kas ir visinteresantākā sadaļa ar, nē, tas būs pie sabiedriskā labuma par amatniecību, šeit nav par amatniecību, te ir vairāk uz tādiem. Jā, tātad šeit jūs izpētiet, ja nav, šeit vienkārši nevar. Tad ir nākamais, kas ir svarīgs un bez šīs neaizpildīs, ja šo neaizpildīs vienu no šiem, ja nebūs aizpildīts, tad nevarēs iesniegt, šeit ir 11 ciparu zemes kadastra numurs, tieši kur tad īstenosiet savu projektu. Tātad, ja iegādāsies pārvietojamo tehniku pamatlīdzīgs, tas būs augšējā rindā. Ja būs būve, kur liksiet arī stacionārās iekārtas, tas būs otrajā. Tajā trešajā būs stacionārās un būves, tātad un teritorijas labiekārtošana, tātad būs vidējā. Un tātad šeit arī pie kadastra apzīmējuma, tad ja ir tieši tā kā ēkā iekšā, bet šo, ja B31 neaizpilda,
Tur viņš atļauj iesniegt, un šeit ir 13 cipari. Tad ir vēl ļoti svarīga sadaļa, īpaši jāskatās, ja ir atbalstāmās jomas, noteikts prioritārās jomas stratēģijā, izvēlēties precīzo NAIS kodu. Šeit nevar projektam izvēlēties NAIS kodu, kur parāda primāro lauksaimniecības ražošanu, viennozīmīgi. Ja projektam pateiks, ka viņam ir primārā lauksaimnieciskā ražošana, tas nozīmē audzēšana, dārzeņi, augļi, labība, dzīvnieki, olas un medus, tad viņš automātiski var tikt noraidīts. Nākamā lieta, ļoti, ļoti uzmanieties ar 9.6. Tur lejā, kur ir, kad aizbrauc, kur ir citas nereģistrētās saimnieciskās darbības. Mums ir bijis vairākas reizes tādi smieklīgi, bet bēdīgi kurjos priekš iesniedzēja. Viņš arī ieliek tur 9.6, citur nereģistrēti, un tad, kad mēs aizējām uzņēmumu reģistra mājas lapā un liekam paplašināto aprakstu, kas tad ir zem šī koda, tad parādās, ka tur ir eskorta pakalpojumu, zīlēšana, tetovēšana, bet viņš ir domājis pilnīgi kaut ko citu. Ir jāmeklē tas jūsu, tas ir ilgs, laicīgs, bet jā, mums arī viens strīdējās ar mums, viņš bija uzrakstījis, ka viņam būs turismu pakalpojumi, bet sakam, jums NAIS kods neatbilst, arī apraksts neatbilst, nu, bet nu, šeit ir ar tiem īpaši, ja grib dot papildus punktus par kaut kādu jomu, tad lai ir pastrādājot kopā ar pretendentiem. Nepietiek tikai uzklikšanāt uz šo, vai gaiziet uzņēmumu reģistrā mājaslapā, viņiem uzliek šos te NAIS kodu paplašinājumus, kur ir uzrakstīts, lai nav kuriozi, ka pēc tam skatās, bet tā nav pat joma. Tāpēc tās arī šajā periodā ir noteiktas vairākas jomas, kuras tātad nav atļauts. Jā, reku var redzēt, ka 8. punktā ir tās darbības, kuras nav atļauts, un te var pat arī neiet uz uzņēmumu reģistru, bet te patās, ja ku ir paplašinātā. Jā, viņš pat aizsniegt. Nu jā, viņš aizved un te var ieliekot iekšā, pieņemsim tur kodu, jā, un viņš tad arī tur paplašinātu izskatīs un izmeklēs, tā kā tas ir tāds, tā kā jāskatās, lai tur precīzi ieliek un precīzi ir, jo mums arī ir jomas, kuras mēs atbalstam, gan jau arī jums nākamās kārtās varbūt jūs jutīsiet, ka jums ir viena, bet gribas kaut kādu citu, tā kā arī var ielikt tādas. Nākamā sadaļa ir tātad ieguldījuma, kuru projektus tātad sniegs. Šeit jūs izvēlaties jums atbilstošo, ko tad jūs darīsiet. Tātad ir jaunu produktu pakalpojumu, radīšana, ieviešana tirgu, esošo produktu pakalpojumu attīstība, lauksaimniecības produktu pārstrāde, tātad realizācijas vietu sakārtošana, tātad jaunu realizācijas veidu izveidošana, turismas un viesmīlības pakalpojumi ir izcelti ārpus un darbinieku produktivitātes kāpināšana, respektīvi darbinieku apmācības ir nepieciešams. Un šeit jūs izvēlaties, jums arī var būt ne tikai viena, bet varbūt arī vairākas. Jūs, piemēram, veidot jaunu produktu un arī apmācat darbinieku, piemēram. Jā? Bet ja jūs izvēlaties, vienmēr atcerieties to, ka ir jābūt kaut kādām izmaksām attiecīgai jomai, ko jūs izvēlaties. Tad ir sadaļā jūsu projekta ietekme uz ilgtspēju, ieliekot jā jums, tātad šeit atvērsies papildus ailīte apakšā, un tātad jūs šeit ieliekat, kas jums atbildīs. Zinu, ka vairākām rīcības grupām ir tātad par šo atjaunojamo resursu izmantošanu, klimata ietekmes mazināšanu pie vērtēšanas kritērijiem, tātad šeit ir jāpaskatās, vai jūs varat, tātad, ja ir, jūs attiecīgi pieņemsim šeit ieliksiet, nu, vienkārši ielieku klikšīti, jā, un šeit jūs pamatojat, kāpēc jums tas ir. Arī šeit ir vairāk aprakstīts, ko regulas izpratnē saprot ar šo te visu vides ilgtspēju. Tātad arī šeit uzklikšķinot, jums pavērsies plašāks un aprakstlūks, un te jūs izpētīsiet, kas ir.
Jo ir vairākas, es nezinu, kā jums ir, jums arī bija... Mums ir ekotehnoloģijas. Nu, teorētiski viņas būtu cits. Nākamais, kas ir ļoti svarīgs, vai jūs dodat papildus intensitāti par inovāciju? Jā, tātad šī sadaļa ļoti svarīga. Jūs ieliekat jā, un attiecīgi tātad izvēlās, kurš tad ir no inovācijas veidiem šeit minētajiem. Jā, tātad produkta pakalpojuma inovācija, paša procesa inovācija, resursa inovācija, sociālā inovācija vai cita veida inovācija, kas ir varbūt arī jau stratēģijā minēta vai savādāk. Bet šeit visam ir jābūt pamatojumam. Kāpēc jūs uzskatāt, ka ir... ka tā ir tiešām inovācija, un to, jebkurā vietā, kur jūs sniedziet informāciju, viņai ir jābūt viegli pārbaudāma. Ja jūs kaut kur uz kaut ko atsaucaties, jūs droši varat arī iekopēt šeit tiekšā linkus, saites vai kaut kāda cita veida, kur tiešām vērtē, jo es zinu, ka vērtētāji pārbauda gana cītīgi, īpaši es vērtēju. Tātad vienkārši citīgi un arī jāskatās, kāds ir tas nosacījums. Jā, šī ir viena no tām lietām, kur inovācijā visiem liekas, ka tā ir inovācija, bet jums ir jāpapēta, vai Jēkabpils novadā tā inovācija ir tiešām inovācija tikai jums. Es nezinu, kā jums ir gradēts. Drusciņi citādāk sardīts mums. Tā, nākamais būs...